Labdien, visi klātesošie! Karjeras dienas otro lekciju lasīs Māris Silinieks, firmas Working Day Latvija, marketinga direktors, un darba tēma ir darba meklētājs lepenie ieroči. Labdien! Slepenie ieroči. Jūs redzat, ka tur tāda maza sarkana zvaigznīte ir pie slepenajiem ieročiem. Vai cik interesanti no tribīnes ir runāt. Tas nozīmē, ka es sākumā domāju, ka vajag stāstīt tikai par slepenajiem ieročiem, nu, bet tad rastos daudz jautājumu un ilgs laiks būtu, kamēr uz visiem atbildētu. Tāpēc mēs iesim cauri visam procesam, svarīgākajām lietām, par kurām vajag atcerēties. Tātad, vispirms, mazliet tā kā, kā nosnās tribīnes gribās. Vispirms sapratīsim, ko nozīmē meklēt darbu. To varētu pielīdzināt, es kā marketinga cilvēks, to gribu uzreiz vilkt uz savu pusi, ka tas ir mazliet tā kā tāds marketinga projekts. Vispirms tev ir jāsaprot pamatu uzstādījumu. Pirmais, jāatbild uz jautājumiem. Kāds ir tavs sapņu darbs, piemēram? Ir daudz dzirdēts par cilvēkiem, kas saka, ka es nestrādāju. Es vienkārši eju uz darbu pavadīt laiku, tas ir mans hobijs. Un man vēl par to piedomam piemaksā naudu. Un tad tā rūpīgi ieskatieties sevī un saprotiet, kas būtu jums tas sapņu darbs, jo tas, kas vienam būs, tas citam atkal nepatiks. Kaut kad pirms pāris gadiem internetu pāršalc interesanta vakance meklēja Austrālijā vienas salas uzraugu, kurortu zonas uzraugu. Bija tieši tā, izreklamēts kā sapņu darbs, un tur bija ļoti daudz pieteikumu. Beigās pieņēma darbā viena puisi, viņam bija jādzīvo uz tās salas, jārunājas ar mediju pārstāvjiem, jāizskatās labi, jāizskatās smaidīgam un ļoti labā pašsajūtā. Labdien! Lūdzu sēdieties, vēl labākās vietas ir brīvas. Sākam ar to, ka saprotam, kas tas būtu, ko es gribētu darīt kā savu sapņu darbu. Tad ir, kas ir šīs stiprās puses? Jo mūsdienu laikmetā ļoti svarīgi ir būt kaut kur, kaut kādā vienā lietā labākam par visiem citiem. Un ticiet man, ja jūs būsiet savā specialitātē, kaut kādā savā šaurā nozarē pats labākais, jums darbs nebūs jāmeklē. Par jums cīnīsies darba devēji jau mācību laikā, studiju laikā. Tātad apzināties savas kaut kādas stiprās puses un talantus. Talanti arī ir ļoti svarīga lieta, jo katram ir kaut kādi talanti attīstījušies no bērnības un viņus vajag izmantot savā nākamajā darbā. Kāds ir uzņēmums, kādā vislabāk jūs vēlētos šos talantus realizēt? Tas nozīmē, vai jūs vēlaties strādāt lielā prestižā firmā, vai tas jūs prāt būtu mazāks uzņēmums ar elastīgu darba laiku, vai saprast, uz kurieni jūs vēlaties. Jo, lai nav tā no otras puses, ka vispirms jūs skatāties cauri vakances un aiziet 50 pieteikumu dienā, un īsti nezināt, kas ir tas, ko jūs visvairāk vēlaties. Tātad svarīgākās vērtības, ko jūs visaugstāk vērtējat, atkal jau atgriežamies pie tā paša, vai tas ir elastīgs darba laiks, vai jūs visu pierakstat. Ja nevajag pierakstīt, es pēc tam visu to varu jums elektroniski. tas nav tā vērts. Un pirmais slepenais ierocis ar zvaigznīti. Varbūt nemaz nevajag darbu meklēt. Varbūt izskatiet tādu iespēju, kā nodarbināt pašam sevi. Izdomājiet lielisku ideju, atrodiet savu talantu, ar ko jūs esat pārāks par citiem, un izveidojiet pats savu darbu vietu. Sevišķi tagad var pa vienu šo mikro uzņēmumu var izveidot, kur jūs varat pats sev nodrošināt darba vietu ar minimāliem nodokļiem, un iespējams, ka jau rīt jūs ņemsiet darbā sev darbiniekus.
Uz šo es īpaši vēlētos jūs iedrošināt, jo tas ir ļoti vienkārši. Tas tikai sākumā izskatās sarežģīti un tā, bizness, ja? Tas ir viens solis, lai jūs būtu jau uzņēmējs. Un jūs redzat, ka tagad jau vairāki gadījumi ir gan Erdog, gan uzreiz nenāk prātā. Soundlab, kas jau ir aizgājis jau pasaulē, jau brendi Latvijā attīstījušies un jau pasaules tirgu iekarojuši. Tad varbūt nemaz nevajag meklēt darbu. Ja nu tomēr meklēt, tad kur meklējam? Pirmais radi draugi paziņas, un ir tāds stereotips, ka darbu var atrast tikai caur draugiem, caur paziņošanos. Kad tu piesakies konkursā, tas nav taisnība. Jo ir daudz personāla atlases uzņēmumi, un viņiem ir daudz vakanču, un visas šīs vakances, 99,9% tiek aizpildītas godīgos konkursos. Tomēr caur radiem draugiem paziņām ļoti efektīvi var atrast darbu. Vispirms apsakojiet savu draugu loku, jūs nemaz nevarat iedomāties, cik viņš ir plašs. Jo kādam ir mājās ģimenē vīrs, sieva, radinieks, kuram tieši šobrīd vajag tādu speciālistu kā jūs. Interešu grupas un fórumi ir ļoti moderna lieta, ko jūs varat internetā aktīvi darbojoties. Tieši tāpat darba sludinājumi, tas jau ir, ja nekas cits nelīdz. Interešu grupas un fórumi ir tur, kur jūs varat atrast savu darbu devēju vienkārši iepazīstoties vispirms ar viņu, noprezentējot sevi kā speciālistu un izrādās, ka viņš noskaidro, ka jūs esat ļoti labs speciālists un viņš speciāli priekš jums pat izveidos savā uzņēmumā darba vietu, lai jūs nodarbinātu. Pat tā mēdz gadīties. Ja jūs ierauga kā labu speciālistu, priekš jums var izveidot darba vietu. Tad, kur tiek publicētas vakances, jūs noteikti ziniet. Tas ir CVLV, Working Day, CV Market, tie populārākie tādi, kur var apskatīt vakances. Working Day vairāk specializējās uz augstu kvalificētiem speciālistiem vadītājiem, bet paturiet prātā, jūs drīz vien būsiet augstu kvalificēti speciālisti un vadītāji. Jums noderēs arī šī adrese. Visi darbi LV ir darba piedāvājuma agregātors, kas apkopo vairāk kā no 20 vietnēm darba piedāvājumus. NVALV ir tā vieta, kur jūs varat galvenokārt ieraudzīt, lai gan ne tikai, bet valsts sektorā, valsts pārvaldē vakances un vēstnesis LV tiek arī publicēts valsts pārvaldē. Jums sapņu darba devējs ir valsts, tad noteikti šos pēdējos divus rūpīgi analizējiet. Tad drukātajos un tematiskajos mēdījos internetā parasti publicē šauras nozeres vakances, piemēram, varbūt kādā priekš medicīnas izdevumā, varbūt meklēs medicīnas, ar medicīnu saistītas vakances un darbiniekus. Tātad. Uzņēmuma mājas lapās jūs atradāt savu sapņa darba devēju, un tagad jūs zinat, kurā uzņēmumā jums jāseko līdz jaunumiem. Agri vai vēl, ja tur būs kāda vakance, tā parādīsies mājas lapā. Un šeit būs tagad slepenais ierocis. Ja jūs meklējat darbu un zinat, kurā uzņēmumā jūs potenciāli vēlaties strādāt, izveidojiet skaistu CV un pieteikumu vēstuli, motivācijas vēstuli un aizsūtiet uz šo uzņēmumu pat bez vakances. Jo katrā uzņēmumā ir personāla daļa, personāla vadība, kur viņiem ir pašiem sava datu bāze. Ja jūs mācēsiet sevi skaisti noprezentēt, viņi ieliks jūs datu bāzē, un tā, ka viņiem būs atbilstoši, kas ko piedāvāt jums, jūs būsiet pirmie, ar ko sazināties, pirms vispār tā vakance tiks izsludināta
publiskajos medijos. Es tā mazliet skrienu uz priekšu, jo ir daudz kas pa ko parunāt mums. Tātad divi veidi. Chronoloģisks vai funkcionāls. Chronoloģisks nozīmē, kad jums datums, darba vieta, datums, darba vieta, datums, darba vieta, funkcionāls, kur vairāk ir runa par to, par jūsu prasmēm, par jūsu iemaņām, par jūsu pieredzi. Uzredzēšanās. Un kurā gadījumā, kur izmantot? Tātad, ja jūsu darba pieredze vēl ir ļoti īsa, un jūsu gadījumā tas tieši tā arī būs, tad labāk izvēlēties tieši šo funkcionālo, kur jūs varat aprakstīt savas prasmes, iemaņas, savu pieredzi, neminot kaut kādus noteiktus datumus, gada skaitļus, no kura līdz kuram jūs strādājat. Parasti vasarā mācoties ir kaut kāda darba pieredze uz dažiem mēnešiem. Bet noteikti uzskaitiet visu, kas ir bijis. Nekādā gadījumā neko nevajag izlaist. Jo bieži vien liekas, es tu pastrādāju pāris mēnešus un to nav vērts pieminēt. Pieminēt vērts ir pilnīgi visu, jo tas ir atstājis jūsu pieredzē kaut kādus nospiedumus. Pilnīgi obligāta sadaļa sasniegumi. Šeit vajadzēja sarkanu zvaigznīti klāt. Tas ir slepenais ierodas pat, cik svarīgi tas ir. Iedomājieties, es nezinu, cik es tālu drīkst. Es drīkst nokāpt. Šeit es drīkst nokāpt. Jā, ko redzēs. Man tur augšā ne. Lūk, iedomājieties situāciju. Labāk šeit, ja, tāds mikrofons, nu, labi. Iedomājieties ir situācija. Jānis Bērziņš. Jāņu Bērziņu ir daudz Latvijā. Pieņemsim, ir divi Jāņu Bērziņi. Viņi ap divi ir strādājuši kādu sagadīšanās Svedbanku, piemēram, vienā uzņēmumā, tikai dažādās filiālēs. Un vēl viena sagadīšanās. Viņi abi ir strādājuši vienā un tajā pašā matā. Filiāls vadītājs Jānis Bērziņš, Svedbanku. Darba devējs tagad saņem divus CV, un jūs ir viens un tas pats amats, viens un tas pats uzņēmums. Un tā bieži gadās. Un ko tagad man ar viņiem, tiem diviem Jāņiem darīt? Sadaļā. Sasniegumi ir tas, kas raksturo jūsu darbu. Tātad nevis jūsu pienākumi, kas jums bija jādara tajā darba vietā, kas arī ir jāuzskaita. Viss kārtībā to uzskaitiet. Bet vēl viena sadaļa sasniegumi. Pilnīgi viss, ko jūs esat izdarījuši, tur īpašu, par ko jūs saņēmuši uzslavu no vadītāja, par ko jūs esat varbūt pat atzinību no kolēģiem saņēmuši, vai kaut kādu ieteikuši sistēmu, optimizējuši, kā rezultātā klienti palika laimīgāki, uzņēmums vairāk nopelnīja. Pilnīgi jebkas. Pat vienkārši paldies no vadītāja par to, ka tu izdarīji to, jau ir pieminēšanas vērts. Šeit es gribētu teikt, ka ja mēs skatāmies uz darba meklēšanu kā uz marketingu, tad šī ir pārdošanas sadaļa. Pārdodiet sevi. Jo tas ir tas, ko latvietis neprot. Latvietis neprot sevi pārdot tā ar augstu paceltu galvu, pateikt, es esmu lielisks. Ņem mani darbā, es tev pierādīšu, es būšu labāks nekā citi. Un ko tu es tev tur tā sevi slavēšu? Lūk. Papildus informācija. Gramatikas stils un par... Ko es biju domāju par papildus informāciju? Nu atsauksmes. Jā, atsauksmes vienmēr norādiet... Vienmēr norādiet cilvēku, kam var piezvanīt un ievākt atsauksmes. Protams, ja būs gudrs darba devējs, viltīgs, viņš nekad nezvanīs tam, kuru jūs norādījāt, viņš zvanīs citam, jo tas visticamāk būs jūsu draugs, ar kuru jums ir labas attiecības tajā uzņēmumā, vai jūs nekad nenorādīsiet to priekšnieku, kurš visu laiku jūs pa kaut ko lamā, jūs norādīsiet to priekšnieku, kurš visu laiku nāk pie jums un nezinu, nu, koķetē ar jums. Tā, gramatika, stils, pareiz rakstība. Es skrienu uz priekšu. Prezentāciju tam, ko es runāju, nekas, es ļoti
es teicos. Tad iedodiet pārlasīt savu CV draugam. Iedodiet pārlasīt, ir ļoti labi, jums ir draugos kāds ar filoloģisko izglītību. Kļūdas, tas ir vienkārši dramatiski svarīgi, lai nebūtu neviena ne drūkas, ne pareizrakstības kļūdas, nebūtu ne CV, ne pieteikuma vēstulē. Stils. Skaistā, precīzā valodā. Personāla vadītāji ir ļoti izglītoti cilvēki. Parasti viņi lasa to CV un viņi ikdienā daudz raksta paši. Un viņi tā durās acīs, ka cilvēks nepareizā vietā ieliek komatu. Varbūt tas pat nav saistīts ar viņu darba tiešajiem pienākumiem, bet tas uzreiz subjektīvi atgrūž. Nu, es pilnīgi piekrītu, ka varbūt viņš ir ļoti labs speciālists, inženieris, viņš neraksta ikdienā, viņam tas nav vajadzīgs, bet tas ir subjektīvais moments. Vai pievienot foto, tas ir tāds mūžsens jautājums, es tāpēc vispār to punktu ietvēru, ka man daudz to ir jautājuši, un nav viennozīmīgas atbildes. Drīzāk ir viennozīmīga atbilde, kādu foto pievienot. Ja jūs pievienojat, tad noteikti tas ir lietišķā stilā, nevis kaut kur izgriezts ārā no kaut kādas grupas foto, miglainas tālumā, bet tas ir lietišķā stilā ļoti smuki sapucēts, iespējams uzvalkā vai, nu, ja tas ir mākslinieks un uz kādu mākslinieku profesiju pretendē, tad arī tas imidžs var attiecīgi atšķirties. Bet bildē ir jābūt skaistai. Es pat vienreiz dzirdēju no vienas personāla vadītājas tādu atziņu, ka CV, kuriem ir pievienot foto, viņi uzreiz liek malā, neizskata. Kāpēc? Es brīnījos, viņi teica, tāpēc, ka tas ir subjektīvi. Es paskatos, man vizuāli tas cilvēks iepatīkās, un es jau ar pozitīvu attieksmi lasu to CV. Es nepiekrītu. Jo tik un tā, tu ar to cilvēku tiksies intervijā, un ja viņš skaisti izskatās, tas cilvēks, nu ko tad tagad nerunāt ar viņu? Nu, tāpēc tas ir tāds jūsu rokās jautājums, vai foto, man patīk, ir foto pievienots. Nu, tu kaut kā tuvāks kontakts tev liekas ar to cilvēku, tu uzreiz tā kā runā ar viņu kā ar dzīvi. Pie CV tēmas es gribu pieminēt LinkedIn, visiem zināmo, skaisti to profilu izveidojiet, uztveriet to kā savu CV, jo darba devējs meklēs jūs tur. Pēc vārdu uzvārda Google, mēģiniet paši ievadīt sevi Google vārdu uzvārdus, pastieties, kas tur izlec ārā. Iztīriet savus sociālos profilus, meklējot darbu, izņemiet ārā visus dzertiņus, visas pludmales, visas peldkustīnus, visu. Esiet pēc iespējas atbilstoši tam, kādu jūs sev gribat parādīt darba devējiem potenciālā. Par to bieži vien aizmirst, ka tie sociālie profili, viņi ir ārprāts draugiem, Facebooks, nu, jā. About me ir tāds interesants, es iesaku, varbūt kāds vēl viņu nezin, ir ļoti interesants profils, kuru jūs varat aizpildīt, tur varat aprakstīt savu sevi, savus kaut kādus sasniegumus un ielikt savu bildi skaistu, un jūs varat pievienot saiti uz šo savu profilu. Un papildus CV jūs varat aizsūtīt savu potenciālu darba devēju uz turienu, kur jūs ļoti atraktīvā veidā būsiet sev noprezentējis. Tas ir tāds ļoti labs. Šobrīd jau sākumā tur bija tikai bildi un šis tas apraksts iespējams. Tagad viņš ir attīstījies jau par tādu pilnvērtīgu portālu, ļoti interesantu iesaku. Slepenais ierodas. Pēc CV nosūtīšanas. Viņi ir saņēmuši daudzus CV papīra formātā, nu jau reti sūta, ir e-pastā sūta, dažādi piesakās citreiz pat vienkārši atsūtot saiti uz kaut kādu savu blogu vai uz savu, kur ir tev interneta lapa bez mazai, janisberziņš.lv izveidota, kur visi tev sasniegumi, to gan programmētāji, IT cilvēki bieži dara. Pēc CV nosūtīšanas. Zvans pēc dažām dienām, pēc divām, trim dienām, zvans darba devējiem. Labdien, vai saņēmāt
manu CV, es viņu sūtīju tanī un tanī datumā. Es gribēju pārliecināties. Un šī ir jūsu iespēja, pirmkārt. Ja tas būs e-pasts, tad tur būs ķeksīts klāt, kā ar šo es esmu runājies, un man viņš ir iepaticies. Šī ir jūsu iespēja iepatikties darba devējiem, personīgi izrunāties. Un ļoti liela iespēja, ka jūs piezvanot šādi pēc nosūtītas CV, jau tanī pašā telefona sarunā, un viņš domās, nu ko, izklausās ļoti labs kandidāts pa telefonu. Uzreiz sarunāt darba interviju. Iepši, jo jūs nebūtu piezvanījis viņam, iespējams, viņš jūs nemaz nebūtu aicinājis uz darba interviju, nemaz nebūtu uzzinājis, ka jūs esat personība fantastiska. Lūk, slepenais ierocis. Pavadvēstule. Pavadvēstule motivācijas vēstule. Tas ir tas dokuments, kas ir klāt pievienots CV, kas norāda uz jūsu motivāciju strādāt šī uzņēmumā. Noteikti nerakstiet viņu, kā vienu teikumu es esmu bieži redzējis, ka uzrakst labdien, atsaucoties uz darba sludinājumu CVLV, piesaku savu kandidatūru tādam un tādam amatam. Paldies uz redzēšanos, Jānis Bērziņš. Nu, tā nav motivācijas vēstule. Tur vajag aprakstīt savu motivāciju, kāpēc es esmu tur pieteicies. Vispirms personiski adresējiet konkrētam cilvēkam. Nevis vienkārši labdien, bet labdien Aija Zariņa vai labdien cien god. Vienalga, kas tas nebūtu, uzrunājiet pēc iespējas personiski. Jūs varat noskaidrot, kas ir tur tas cilvēks, kurš saņem CV. Jūs varat piezvanīt pat noskaidrot. Tā ir personiska attieksme. Arī CV es jums iesaku rakstīt. Katrā gadījumā, katrai vakancē pilnīgi atšķirīgu, pilnīgi individuālu, uzsverot tās savas prasmes, tās iemaņas, tos atslēgvārdus, kas ir darba piedāvājumā. Ja jums ir viens atslēgvārds darba piedāvājumā, un viņš parādās jūsu CV, ļoti labi. To pamanīs, jo to darba piedāvājumu visticamāk ir rakstījis arī tas, kurš pēc tam tos CV izskatīs. Un viņš sadzird pazīstamu skaņu. Tas uzreiz viņam pievērš uzmanību. Tātad šī atslēgvārda ļoti svarīga. Atpakaļ pie pavada vēstules uzrunājiet personiski. Parādiet motivāciju un attieksmi, ko es nu patās jau pateicu. Slepenais ierocis. Pārdodiet sevi. Mirdziņš nāk. Ne? Nav vēdināta telpa, varbūt tāpēc žāva nāk. Parādiet uzņēmuma ieguvumu, ko uzņēmums iegūs, pieņemot jūs darbā. Tātad parasti CV raksta tā, ka es vēlos strādāt jūsu uzņēmumā, jo es saskatu lielas izaugsmas iespējas priekš sevis, un es varētu daudz mācīties, pilnveidoties jūsu uzņēmumā, un kaut kā nesadzirdu, kas man no tā būs. Zvana, kādam zvana? Lūk, runājiet par darba devēju. Jūsu uzņēmums, tātad, esiet pirmkārt informēti par šo uzņēmumu. Esiet informēti par to, ko šis darba devējs vēlas ar šo vakanci izdarīt. Un runājiet par to, ko viņš iegūs, pieņemot jūsu darbā. Jūs iegūsiet lojālu darbinieku, kurš ļoti labi iekļausies jūsu komandā un papildinās to. Ļoti īsā laikā nesīs jums papildus peļņu uzņēmumā. Un tā tālāk, un tā tālāk. Jūs visu zinat, ko viņš var iegūt. Runājiet par to, nerunājiet par to, ko jūs iegūsiet strādājot un uzņēmumā. Labi? Sarunāts? Neatbild neviens. Nu labi, tagad mazliet atslodzēji. Ir jāpalēž viens video, jo mēs pārējām pie tēmas darba intervija. Angļu valoda. Mrs. Carruthers, welcome. Thank you. Come on in, Thanks have a seat. Having me. Of course. I have been looking over your resume, and I have to say I am very impressed. Oh, thank you. You know, actually, I think
to be honest, you are overqualified to be an accountant. Oh, well, that's okay. I don't intend to work very hard. Really? Absolutely. In fact, I only intend to show up when I feel like it, which is good because I have a wide variety of extremely annoying personal habits and absolutely no sense of hygiene. Oh! You know, then, I don't feel like you're then the correct person for this position. That's okay, I quit. You can't quit, you don't work here. Like I would ever work here. Like we would ever hire you. Oh, yeah? Yeah. And even if you did work here, I wouldn't even give you the opportunity to quit because I would fire you. Well, you can't fire me because I don't work here. That's right. You don't, and I would can your ass so quick. Prove it. Okay. You've got the job. Thank you. You're welcome. And now it is my pleasure to inform you that I quit. You can't quit. I fired you. No, it's too late. I don't work here anymore. Fine, let's try this again. You've got the job and now you're fired. No, you offered me the job that I never accepted. Look, I've already worked for you. It's very tedious. And now you want me back. I think it's a regressive career move. Okay, what can we do to get you to come work for us? A raise. A raise? $200 an hour. $200 an hour? Okay, prorated to the 10 seconds you're going to be working here, so 12 cents? And this time I promise I won't quit. You promise you won't quit? You promise you'll let me fire you? If you still want to. Oh, I'm sure I'm going to want to. So we have a deal? Not yet. I've already been an accountant here. I feel like I've outgrown the position. I want something higher. How about junior vice president? Junior vice president. $200 an hour, or 12 cents, whichever comes first, and you promise not to quit before I have the opportunity to fire you. That's correct. Great. We've got the job. I accept. Great! Now you're fired! Oh, you can't fire me. I'm junior vice president. I'm your boss. Well, that doesn't make sense. And as your boss, I regret that I have to fire you. Why are you firing me? Well, I can't help but notice, as head of personnel, you've been hiring some very strange people lately. At $200 an hour for me. What am I supposed to do without a job? Well, we do have a new position opening up in head of personnel. Do you have any experience? Intervijai. Ļoti svarīgi ir pēc iespējas vairāk noskaidrot par to uzņēmumu. Aizēju uz to darba interviju tā, lai tu varētu vadīt darba interviju, uzdot jautājumus, lai tu varētu kā līdzīgs ar līdzīgu runāt. Lai tu zinātu, ka pirms pāris mēnešiem šim uzņēmumam bija ļoti interesanta publikācija dienas biznesā par viņu jaunajām tehnoloģijām. Lai tu zinātu, ka kopš pagājušajā gada uzņēmums ir dubultojis peļņu, lai tu visu par viņu zinātu, izpēti to uzņēmumu. Nevis aizēji kā balta lapa uz interviju, bet zini par to uzņēmumu vairāk nekā tavs intervētājs dažkārt pat. Un tas radīs perfektu iespaidu par to, ka jā, šis ir īstais. Viņš tiešām vēlās šī uzņēmumā strādāt tieši tā, kā viņš savā pieteikuma vēstulē rakstīja. Viņš pa mums zina visu. Tas ir ļoti svarīgi. Tā ir viena no svarīgākajām lietām. Sagatavojies pirms intervijas. Uzmanieties no stereotipiem. Kā jūs izskatāties, kā jūs aizejat, kāds rodas pa jums pirmais iespējas. Jo
Ir tik daudz stereotipu, kuri mūs vada ikdienā, ko mēs pat nenojaušam. Pat līdz tādam absurdam, ka cilvēks, kurš smaida, pētījums ir pierādījis. Cilvēks, kurš smaida, izskatās gudrāks kā nopietnas cilvēks. Un tā, ka tas ir pilnīgi, absolūti nepieciešams ir radīt pa sevi iespaidu, veidot pa sevi iespaidu. Nevis aiziet tāds, kāds es esmu, še, ņem man darbā. Nepieņemsi, neuzzināsi, cik es labs esmu. Jā, nepieņemšu un neuzzināšu. Saprotiet? Piemēram, pēc kā jau šitas puisis izskatās? Kurš redzamība tā ir švaku, ne? Bet tu var saprast, jā, kas viņš tāds ir. Tā gaišs vienkārši vai projektors. Šis ir Harvards universitātes absolvents. Viens fotoprojekts, kur viens fotogrāfs paņēma šitā viņus dažādos tērpos nofotografēja. Kas šis ir? Viņam rokās ir lāpsta. Nē, grābē tos lapus, ko grābu. Šis ir Fortune 500 kompānijas vadītājs, viens no 500 vadošajām uzņēmējs, vienvārds sakot. Kas ir šī tante? New Yorks, medmās New Yorks, nevar salasīt, kas tā iestādi. Ja? Uzmanieties, lūdzu, no stereotipiem. Jo šī būs jūsu pēdējā iespēja radīt labu pirmo iespaidu. Jums otrs tādas iespējas vairs nebūs. Un pat, ja jūs pieņems darbā šis pirmais iespaids, jums būs ļoti ilgi jālauž. Iespējams, pusgads jānostrādā un savu sviedriem un asinīm jāpierāda, ka jūs neesat tāds, kāds jūs likāties no pirmā iespaida. Pirmais iespaids ir ļoti paliekošs. Man kolēģis ir viens, kurš ņemot darbā cilvēku, pēc pirmās intervijas viņš vienmēr man pasaka, šis ir tāds tā kā tur, tas Roberts, šis ir tā kā Zaiga. Kvalificēt cilvēku, paskatās uz viņu, uzreiz viņam kaut kāds tēls, viņš pievelk līdzību tam tēlam un pēc tam ilgi nāks cīnīties, lai to tēlu mainītu. Es viņam to aizrādījis un pa laimi viņš nestrādā personāla atlasē. Tad izrādi interesi noteikti, mums dod jautājumus intervijas laikā. Cik mums ir? Mums vēl ir mazliet laika. Uzdod jautājumus, centies vadīt interviju, nevis tikai atbildēt uz jautājumiem. Jo papildus uzdodot jautājumus, jūs radīsiet iespaidu, ka jūs interesēties par to, kas notiek uzņēmumā, nevis vienkārši vēlaties atrast darbu. Žestu valoda pats par sevi, par žestu valodu es mazliet... Vēl man būs beigās interesants tāds papildus materiāls. Par atalgojumu runājiet, vai vispār nerunājiet, ļaujiet viņam sākt runāt par atalgojumu, vai ja runājiet, tad ļoti piesardzīgi. Pirms jūs nosauksat savu cenu, noskaidrojiet, kas jums būs jādara. Jūs pārdodat savu laiku, savu darbu, un nevajag tā, ka pats muļķīgākais, ko izdarīt, ir atsaukties uz savu iepriekšējo algu. Iepriekšējā darba vietā man maksāja tik un tik. Kāda iepriekšējā darba vieta? Tu pa sēdnieku? Kur tu strādā iepriekš? Runa šeit ir pa konkrētu preci. Tev būs jādara tas un tas, un es padomāšu, cik tas tev maksās. Iespējams, tu pat padomāsi, nevis uzreiz pateiksi. Attiecieties ļoti piesardzīgi. Nekādā gadījumā nerunāt par algu. Uzreiz kā prioritāti norādot, ka es tagad te nāku pie tevis pelnīt algu, bet es nāku pie tevis strādāt un vairot labklājību tavam uzņēmumam. Atcerieties, ka intervētājiem jāpalīdz, jo dažkārt intervētājs ir tikpat sadraucies, nobijies un nepieredzējis kā jūs. Sevišķi, ja tas nav personāla atlases uzņēmuma darbinieks, bet... Ja tas ir darba devējs, viņš nemāk intervēt, viņš nemāk, tad palīdziet viņam. Ar savu aktivitāti stāstiet par sevi, atveraties, vairāk runājiet, pēc iespējas
centieties nevis, lai no jums būtu jāvēl kārā tā kā ar stangām, bet lai jūs atnāktu un pastāstītu, noprezentētu sevi, prezentējiet sevi. Šis ir slepenais ierocis ļoti iedarbīgs. Es teiktu, ka tas ir kodolierocis. Pēc intervijas nosūtu pateicības vēstuli par atvēlēto laiku un īsu konspektu, tad vēlreiz atgriežoties pie punktiem, kuros jūs nonācāt pie kopīga lēmuma, ka jā, tas ir ļoti atbilstoši šai vakancei. Kad lūk, jums ir tādas un tādas pozitīvās īpašības, kuras precīzi atbilstu prasībām. Pat ja bija kaut kas negatīvs, tas varbūt aizmirsīsies, bet vēlreiz atgādiniet par to, kas bija pozitīvs. Iespējams, ka viņš kaut ko aizmirsīs, tas intervētājs, iespējams, viņš kaut ko palaida garām, kaut ko nepierakstīja. Vēlreiz apkopotā veidā. Un atkal jūs atstājat labu iespaidu. Atkal jūs atšķiraties no citiem. Nevienam šī to nesakiet, jo tikai jūs to tagad zinat. Jūs varēsiet pozitīvi atšķirties no visiem pārējiem. Labi? Un tagad mazliet par to, ko bosi saka par darba intervijām. 2000 bosi tika aptaujāti. Un 33% atzina, ka viņi pat netika aptaujāti, viņiem bija jāpiedalās tādā kā eksperimentā, un viņiem 33 no viņiem jau pirmajās 90 sekundēs, pusotrā minūtē bija viedoklis. Šis man nedara. Nu, kāpēc viņi atteica darba kandidātiem? Lūk. Pārāk moderns, pārāk stilīgs, visvairāk tika atteikts ar tā. Cenšieties būt vienā līmenī uz viena tāda tā kā, nu nevajag tur tagad nākt un kaut ko pierādīt, kaut ko zīmēties, tur kaut ko es nezinu, ja? Esiet vienkārši cilvēcīgs, tāds tā kā, saprotiet, pieņemt sev darbinieku darbā, ir mazliet tā kā aprecēties. Un tev dienā ar viņu būs kopīgi jākomunicē, vienā telpā jāatrodas. Un ja viens tagad atnāk baltā zirgā, iejā intervijā, nu tāds, nu baigi stilīgais, viņš nenoliedzami ir gudrāks par tevi, pieredzējušāks, stilīgāks, ja? Loģisks atteikums, man tādu nevajag. Acu kontakts, kad cilvēks nespēja noturēt acu kontaktu, pirmkārt rodas aizdomas, ka viņš nerunā patiesību. Acu kontaktu turiet obligāti visās situācijās, tas arī turot acu kontaktu jums vispār draugu un radu loku paplašinās, jo tas veido personisku attieksmi, cieņu. Dažkārt cilvēkam ir grūti skatīties acīs, viņam ir tāds pārāks makstas skatiens. Vērojiet, kādā krāsā viņam ir acis, piemēram. Es varu darīt, ka jūs lielākajai daļai savu draugu nevarat precīzi aprakstīt, kādā krāsā viņam ir acis. Vai ne? Kāda forma acu, kāda, visu izpētiet acis rūpīgi. Acu kontakts ir ļoti svarīgs un visiem liksies, ka jūs runājat patiesību. Smaidi. Ja es skatos acīs un smaidu, tev liksies, ka es nevis esmu agresīvs, bet iemīlējies tevī. Nu, vai ne? Viss ir atkarīgs no attieksmes. Tas, ka tu skaties acīs, tas ir okei. Cik smieklīgi. Bija divi identiski kandidāti un 65% gadījumā apģērbs bija tas, kas palīdzēja izvēlēties. Nu, šitas nedara, tas dara, vai ne? Tāpēc pie tā rūpīgi piedomājiet. 55% viss tas pirmais iespējas, kas ir rokas spiediens, sasveicināšanās, uzvedība, tas pirmais iespējas, ko pēc tam vairs neizdevās mainīt. 47, ko es teicu, rūpīgi izpētiet uzņēmumu, smaids. Ja, kā jau es teicu, ka tie, kas smaidi, izskatās gudrāki, un viņi arī ir labvēlīgi noskaņoti. Tāpēc viņi, starp citu, arī gudrāki izskatās, jo cilvēks, kurš ir pret mani labvēlīgi noskaņots, nu, visticamāk, viņš ir gudrs, vai ne?
Nu, tas, kurš pret mani izlikt noskumums, tas ir muļķis. Tāpēc tas man zemapziņā signāls, ja tu skaties uz mani smaidi, tu noteikti esi gudrs. Tu esi labvēlīgi noskaņots. Balss, valoda, pārliecība, nu, tās ir tādas trenējumas lietas, neatbilstoša pauza. Atbilstoša pauza visbiežāk ir tā pauza, kurā sēž jūsu intervētājs. Ja viņš ir atbalstījies un mazliet noliecies uz priekšu, mazliet kopējiet. Nevis precīzi mērkaķojiet viņu, bet mazliet mēģiniet kopēt. Viņš uz vienu pusi atbalstījies, tad līdzīgi apsēdieties. Tas ir neverbāls signāls, ka mēs esam vienādi līdzvērtīgi un ka mums ir kopīga saruna par vienu un to pašu tēmu. Mēs esam tā kā no vienas interešu grupas. Nervozēšana, jebkura veida tur... Saprotiet, kas ir nervozēšana. Spēlējas ar matiem, pieskaras sejai. Pieskārieni sejai nav vēlami, jo cilvēks melojot neverbāli, viņš pieskaras sejai kaut kur vai, nu, mazliet kontrolējot. Mazi bērni pat samelojot izdara šitā. Tu to izdarīji? Nē. Rokas sakrustotas, tas ir tāda slēgta pozīcija, to jūs arī noteikti zinat. Daudz pārāk daudz žestikulē. Nu, tā ir tā intīmā teritorija, kurā jūs esat nonācis ar cilvēku. Intervētājs parasti sēž diezgan tuvu jums. Sevišķi Ziemeļu valstīm tā intīmā teritorija ir lielāka. Jūs esat pamanījuši, ka liftā cilvēks iekāp un tad viņš paliek tāds. Var uzbrauc viss. Pat neelpo, lai īpaši daudz nekustētos. Zem durvis atverās, iznāk ārā un atkal viss sāks žestikulēt. Tāpēc, ka ir privātā teritorija. Ielīdi sveši cilvēki privātajā teritorijā. Un tu baidies pakustēties. Un tieši tāpat intervētājs, viņš sēž pietiekam tuvu, lai jebkurš žests viņam liktos tā kā apdraudējums vai diskomfortu radīt. Un tagad pats interesantākais. Jā, tikai 7%. No tā, kas kandidātiem lika atteikt, tikai 7% bija, ko viņš patiesībā runā. Šis ir tāds mazliet vēl tāda liriska atkāpa par to, kā izskatīties, kā neverbāli komunicēt. Protams, jūs varat ļoti, ļoti skaisti sagatavoties un runāt, bet kā izskatāties ir ļoti svarīgi. Laika jautājumiem nav, bet es esmu atvērts tiem. Jautājiet, kas ir pēc, visu, kas ir saistībā ar tavu nākamo darba vietu. Jautā, kādi būs pienākumi, kas man būs pakļautībā, kas man būs priekšnieks, ko no manis prasīs, vai šī vakance ir no jauna izveidota, vai iepriekšējais tika atlaists, kāpēc viņš tika atlaists, kādi rezultāti ir citiem darbiniekiem šī vakance, kas strādā. Visu parunā par to vakance. Un ļoti labs iespējas paliks kā par to, ka tu esi ieinteresēts to vakance, un tev pašam arī vajag to zināt. Es nevēlies tagad lekt iekšā kaut kur, tur, kur tu nezini, cik dziļš ir. Tas ir normāli, kad paši pats vēl jautājumus lūdzu. Man ļoti patīk jautājumi. Jā. Pēc intervijas, paldies, ka atvēlējāt laiku. Kā mēs kopīgi vienojāmies intervijā, ka mana atbilstība vakancē ir sekojoša, ka man piemīt komunikācijas spējas labas, man ir laba pietiekami laba pieredze programmēšanā, es arī radoši māku domāt, un tātad gaidīšu ar nepacietību ziņu no jums, novēlu jums veiksmīgu personāla atlases procesu, cerībā uz tikšanos Jānis Bērziņš. Nu, tā, ja? Bet uzskaiti, obligāti uzskaiti labās lietas, par ko jūs intervijā vienojāties. Vēl jautājumi? Jautājumi? Jā,
Jā. Vai zvanam jābūt adresētam tam, kuram tu adresēji motivāciju vēstuli? Labdien, Aivar, tātad Aivaram arī zvani. Lūdzu, vēl jautājumi. Mums ar vien mazāk laika, ātri jautājumi. Nu kas? Vai nu viss ir skaidrs, vai nekas nav skaidrs, ja tik maz jautājumi? Tad jautājums bija, vai darba devēji un cik bieži pārbauda sociālos portālus un profilus? Jā, vienmēr pārbauda. Šis ir interneta laikmets, un citiem tas nepatīk. Saka, ai, nu ko viņš tur tagad līdīs pie manīm? Tanī... Nē, tā ir publiskā telpa. Citi tu uzskata kā savu privāto teritoriju. Tā nav privātā teritorija, jo viņi ir internetā un bez paroles. Tas ir tāpatās kā uz ielas jūs ejat, un tā kā jūs izskatāties uz ielas, tāds jūs esat, atvainojiet, jūs drīkst filmēt, fotografēt, re, kur man tagad arī no divām pusēm filmē, un es nedrīkst iebilst, kaut ar man nepatīk. Un sociālos profilus pārbauda, jo sociālie profili ir tik izteiksmīgi. Ja cilvēkam ir kaut kādas rakstura īpašības, viņas vienmēr izpaužās tanī. Ar kādu informāciju viņš dalās savā Facebook tanī sienā? Nu, kas viņam, ko viņš laiko? Viņš laiko kaķu video, vai viņš laiko kaut kādas profesionālas lietas, kaut kādus blogus par darba tēmu, ja? Nu, tik daudz var pateikt, kādu mūziku viņš klausās, kādas filmas skatās. Vai viņš Google ir atrodams, vai viņš nav vispār Google atrodams, kas arī starp citu ir diagnoze, ja? Kad vispār internetā cilvēka nav, tad to vienmēr pārbauda. Tāpēc ļoti rūpīgi izskatiet, kā jūs izskatāties internetā, jo kā jūs izskatāties uz ielas, jūs piedomājat, katru dienu spoguļu priekšā. Smukas, varu iet. Tieši tāpat internetā lūdzu. Kas vēl? Lūdzu. Cik liela nozīme ir atsaucamā iepriekšējā darba? Izšķiroša. Jo tieši atsaucamas ir tas, ko ievāc pašas pēdējās, tad, kad jau kandidāts atrasts, un tagad vajag atrast kaut kādus slēptos zemūdens akmeņus. Atsauksmēm ir izšķiroša nozīme. Ja tas būs pats labākais, atbilstošākais kandidāts un beigās atsauksme būs kaut kāda slikta, viņš automātiski diskvalificēsies. Atsauksmēm ir izšķiroša nozīme. Jā, lūdzu, vēl? Viņš meklē nākamo. Atsauksmi. Protams, tas jau ir gudrs darba devējs, kurš jau ir pēc otras atsauksmes gājis, ja pirmā ir bijusi negatīva. Viņš jau ir gudrs darba devējs, jo iespējams, ka viņš trāpīja uz kādu cilvēku, ar kuru tīri personiski, nu nezinu, nu man puisi nokantēja, ja, šitā. Tagad vēl man kaut kas labs, ko viņi jāpasaka. Bet ja ir pirmā atsauksme, otrā, trešā, un tad ja nākamās vēl trīs atsauksmes pēc tās pirmās negatīvās ir pozitīvas, tad tas ir lēmums. Bet, protams, darba devējs var arī vadīties no pirmās atsauksmes, kas bieži arī notiek. Nu, nepatīk viņam arī, tieši tāpat kā jums, nepatīk zvanīt svešam cilvēkam un tirpināt viņu tagad, nu, pastāst man kaut ko. Nu. Vēl, lūdzu. Jā. Visu in... Nokavē interviju? Jā. Jā. Tas ir normāli. Mēs visi esam dzīvi cilvēki, mēs visi kavējam. Saulaicīgi piezvani, pabrīdini atvainojies. Notikt var jebkuram, jebkas pats sliktākais ir nokavēt interviju, neatnākt un izlikties, ka nekas nav bijis. Visas tās duras tevi ciet uz visiem laikiem.
Piezvani laicīgi, pabrīdini, jo tas cilvēks arī, viņš sēž un gaida un nervozē. Nu būs, nebūs, būs, nebūs. A tā viņš, ok, nebūs, viss daru savus darbus tālāk. Lūdzu, vēl? Ātri jautājums, mani tuliņi dzīs prom. Es zinu, ka tu gribi vislielāko algu, kādu vien ir iespējams paprasīt. Kā tagad nekļūdīties? Kā nepaprasīt pārāk lielu, lai nenobiedētu? Jo viņš bieži vien nekā nepateiks. Vienkārši skaidrs pierakstīs un vairāk neatzvanīs. Tātad vispirms noskaidro savu darba tirgus vērtību. Tu zini savu profesiju savā nozarē līdzīgiem amatiem, cik maksā. Sākumā nevajag prasīt lielu algu, paprasīt labāk mazāk. Bet prasi lielu algu tad, kad darba devējs tevī ir neprātīgi iemīlējies. Tā ka viņš sapratis, ka wow, šitas darbinieks ir neaizvietojams un es viņu nedrīkstu pazaudēt. Un tad sāc viņam prasīt algu. Un prasi algu nevis vienkārši, ka tagad man pienāktos, es jau 4 mēneši strādāju, es gribu lielāku algu. Aiziet pie viņa un pasaka, redzi, 4 mēnešu laikā es tev esmu izdarījis šito, uzlabojis to, pieaugums ir tāds un tagad lūdzu. Gaidu novērtējumu. Ir kādreiz, kad nesako novērtējums, tad kā pēdējais instruments ir iet ar citu darbu piedāvājumu. Rekur, nu, man ļoti negribas mainīt uzņēmumu, bet man visu laiku zvanās šitie tev un piedāvā 1500 eiro. Nu, ko daram? Varbūt vienojamies kaut kā. Vēl? Nu, tad man ir jāsaka paldies par jūsu pacietību, jo laika limitus es esmu pārtērējis nekaunīgi.